Labrīt. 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 Vispirms tomēr par Eiropas parlamenta vēlēšanām. Iesāksim nedēļu, tomēr vēl nav riņķī, vēl drīkst par to runāt, ja. Nebūs nepieklājīgi. Arī pats kandidējāt, bet nu ZZS kopumā netiek pārstāvēt jaunajā sasaukumā. Kā jūs šo vērtējat un kā skaidrojat vispār? Jā, Zaļo un Zemnieku savienība nav pārstāvēta Eiropas parlamentā, mēs arī nebijām pārstāvēti, bet šinī gadījumā mēs vēlēšanās tiešām gājām ar mērķi parādīt, ka mums ir jauna līdera un otrkārt arī paust sabiedrībā izstāstīt, kāda ir mūsu pozīcija attiecībā uz Eiropu, kas būtu jādara Eiropā, ko tieši ZZS saskata par pašu svarīgāko. Jā, tad tie tiešām ir, kā jūs jau minējāt, lauksaimniecības jautājumi, drošības jautājumi. Ja runā par lauksaimniecību, tad mums viena no prioritātiem ir tiešmaksājumu izlīdzināšana nākošā periodā, jo nu, Latvija ir Eiropā 20 gadus, un šobrīd tiešmaksājumi mums vēl nav Eiropas vidējo līmeni sasnieguši. Mēs uzskatām, ka no 28. Gada, kad sāksies jaunais plānošanas periods, beidzot tam jānotiek. Mums arī ir atbalsts no Valda Dambrauska, tad mēs viņu nominējam otrdien kā komisāru kandidātu, un viņš arī apsolīja, Es tad citu arī televīzijā pie jums, ka tas būs viens no jautājumiem, kur arī viņš palīdzēs Latvijai panākt šos vidējos tiešmaksājumus. Jā, bet jūsu pašu kandidāts tomēr, tad, nu, nezinu, vai neizstāstījāt pietiekami labi, vai arī vēlētāji saskatīja citas prioritātes, nu kā tad tā sanāk? Tur svarīgas lietas jūs stāstāt. Es domāju, ka daudz mūsu vēlētāji vienkārši palika mājās, un tā ir bijis vienmēr, jo kopumā Eiropas Savienības nu, institūcija darbs Latvijas iedzīvotājus neinteresē, to parāda diezgan zemie vēlēšanu rezultāti. Šoreiz bija nedaudz pa kaut kādu tur procentu daļu, ja vairāk, bet vienalga tas ir ļoti maz, tas ir nedaudz virs 30%. Tā pašā laikā, nu, lai sabiedrība iesaistītos un būtu arī pārstāvēti, vajadzīgi 50-60% un vairāk. Un tad arī starp citu šādas, nu, kaut kādas marginālas partijas, kā iepriekšējo reizi Ždanovs kundzes partija tik iekšā tikai tāpēc, ka ļoti zem aktivitāte. Un starp citu, nu, šis sastāvs, es domāju, būs daudz labāks, jo šajā Eiropas parlamenta deputātu sastāvā nav tāda, es teiktu, pretvalstiskie elementi, kā bija Ždanovs kundze, kur faktiski nevis strādāja Latvijas nacionālās interesēs, bet Krievijas nacionālās interesēs. Un tāpēc nu, man ir tomēr prieks, ka šie deputāti pārstāvēs Latvijas nacionālās intereses. Jā, to starp arī to jūsu nozari, vai ne, kā jau jūs teicāt, jo tā ir tāda kopīgā sāpa jau daudz sasākumu garumā. Parunāsim konkrēti par protestu prasībām. Protams, nu, šobrīd zemnieki ar traktoriem uz Rīgu nebrauc, bet vai var teikt, ka tās prasības ir izpildītas, ar cik daudziem punktiem tiešām ir tikts galā, pie cik daudziem vēl jāstrādā? Jā, es saskaitīju, neesmu to, bet es zinu, ka dažas prasības šobrīd ir Briselē. Mums notiek diskusija ar Eiropas komisiju. Bija arī Latvijā uzraudzības komiteja, kas apstiprināja strateģiskā plāna grozījums, kas ir tātad šobrīd tiek komunicēta Briseli. Un pats svarīgākais ir tas, ka mēs faktiski šobrīd visi zemnieki strādā, tāpēc arī nav runa par nekādu protestēšanu. Es pieņemu, ka kamēr nebūs raža nokulta, neviens uz Rīgu nebrauks. Un līdz ar to mums ir laiks izdarīt visu, lai neatkārtotos tas, kas bija iepriekšējā gadā. Lielāko daļu mēs esam izdarījuši, administratīvos logus samazinājuši, attiecībā uz datu ievadu, attiecībā uz fotografēšanu un daudz dažādas citas lietas, bet darbs vēl ir priekšā. Mēs ejam un mērtiecīgi cenšamies arī, piemēram, mazināt kontroles. Mums šobrīd dienas kārtībā ir arī divu iestāžu apvienošana ar mērķi, lai nebraukt no vienas iestādes kontrolēt no otras, lai būtu, nu, jāizbrauc var viens tā teikt, pārbaudītājs apskatīt visu, ja. Tas, ka, protams, kontrols būs, tas ir skaidrs, ja mēs saņemam Eiropas Savienību naudu, tad mums ir, nu, tā teikt, Eiropai un arī Latvijas iestādēm jāpārliecinās, ka šī nauda tiek izlietot mērtiecīgi, un tā ir visa sabiedrības nodokļu maksātāja nauda, bet galvenais uzdevums ir tiešām netraucēt tad, kad zemniekam jāstrādā un nelikt viņam veikt šīs te grāmatvežu un kaut kādu datorspeciālistu pienākumus vadot visus datus pa katru darbību datbāzēs. Tas viss tiek darīts, un es domāju, ka mēs ejam pareizā virzienā. Kas mums vēl ir ļoti būtiski attiecībā uz lauksaimniecību? Pagājušo gadu arī bija milzīga krusa. Šogad atsevišķos reģionos ir nedaudz sausāks. Tagad pārsvarā Latvijā līst, bet nu, pavasara periodā Latgalē, piemēram, sūdzījās, ka pa mazlietas un atsevišķos reģionos arī bija krusts, kas varbūt bija nedaudz lielāk kā citur. Un līdz ar to mums tomēr ir svarīgi iedarbināt risku fondu, kurš darbojās, jo ne visas šie jomas ir apdrošināmas pret visiem riskiem. Ja, piemēram, graudkopībā ļoti labi var apdrošināt graudaugsējums, tad ir tāda kā, piemēram, augļkopība un cits, kur ir grūti vai šīs cenas ir nesamierīgas. Un kas tur ir jā?
jādara vēl pašlaik, lai tas viss fonds tiktu iedarbināts? Mums jau 12. 13. Gadā faktiski likumdošana ir sakārtota, pat ir ministra kabineta noteikuma likumā deleģējums, bet tur bija viena lieta, ka tas iemaksas ir brīvprātīgas. Un, protams, ja es pareizi atceros, toreiz kaut kāds sešu zemnieku pa visu Latviju iemaksāja, nedarbojās tā. Faktiski vecās valstīs, kur darbojas riska fondi, ir kārtība tāda, ka jāiemaksāja pilnīgi visiem šajā riska fondā. Un tas ir mums galvenais uzdevums, nu, mans uzdevums arī pārliecināt lauksaimnieks, ka mums uz to ir jāiet, ka mums šis riska fonds ir jārada. Es ar daudziem es jau runāju s lauksaimniekiem, lauksaimnieku organizācijām. Kopumā atbalsts ir. Es arī esmu runājis ar finanšu ministru. Tā kā tas ir galvenais uzdevums, ko es uzskatu, lai nākošu gadu viņš sāk darboties. Un reāli, kad ir kaut kādas krīzes šādas, tad no šī fonda mēs varam arī ņemt naudu, kur mēs paši esam iemaksājuši. Plus papildus, protams, paliek apdrošināšana tajos sektoros, kur viņi darbojas. Bet, lai nākamgad sāk darboties, tam jau šogad jābūt līdz tādam rītīgi fināla fāzē novestam. Vai tiešām jau šobrīd? Protams, līdz gadu beigām ir, nu, kā es jau saku, visu likumdošanu jau ir sagatavot. Un tas bija sen, jā, bet pašlaik tā pārliecināšana par to, lai visi tur arī līdzdarbojas. Jā, tas ir viens no maniem uzdevumiem, un es teiktu, tas ir svarīgākais uzdevums. Šīs vasaras. Skatoties līdz rudenim, ja, lai nākošu gadu viņš sāk darboties, lai šīs iemaksas tur būtu, jo tad lauksaimniekiem tiešām ir nu, papildus drošība, ka nu, tajās gadījumos, kad uznāk šādas, kā pagājušajā gadā tā milzīgā krūs vai kaut kas, kad mums ir fonds, jo starp citu mēs otrdien arī apstiprinājām ministra kabineta noteikumu un kompensācijas tie, kas krusā cietušie, nu, tā kā nedaudz vairāk pa 1 miljonu tik piešķirts tieši tur, kur tā josla gāja tām saimniecībām, kur 90% viss ir iznīcināts. Ja. Bet lai turpmāk mums nebūtu jāvēršās pie valsts un jāprasa katreiz naudu, jo gandrīz katru gadu, nu es teikšu kopš 2014. Gada, ir prasīt kaut kādu līdzekļu no valsts, no Eiropas, jo visu laiku kaut kas notiek. Ja mēs iedarbinām šādu risku fondu, tad mums vajadzētu tikt pašiem galā. Un tikai pašos no ekstrēmākos gadījumos varbūt kaut kas būtu jālūdz, ja plūdi sākās un izskalo ceļus. Jūs birokrātiju, protams, arī pieminējāt šajā kontekstā, noteikti ir vērts parunāt arī par zaļo kursu. Kā jūs saredzat, vai šajā Eiropas parlamenta sasaukumā jau tur kaut kādas būtiskas koriģēšanas varētu notikt, jo es saprotu, ka tas arī radīs nu, gana lielu slogu, dažādas jaunas prasības un papildu birokrātijas soļas. Ne tikai Latvijā vien, bet šobam, jā. Jā, tas, ko es esmu sadzirdējis, nu, vismaz no partijām, kas kandidē uz Eiropas parlamentu, ka zaļam kursam ir jābūt samērīgām, un viņš nedrīkst, teiksim tā, būt nostādīts augstākā valsts ekonomiskās intereses, un šī gadījumā arī Eiropas Savienības ekonomiskās intereses. Ja tā vienkārši izsakoties, ieviešot kādu zaļā kursa pasākumus, mums ir jādod iespēju turpināt pelnīt lauksaimniekiem, mežsaimniekiem, vienalga kurai nozarēja, nevis, ka mēs ieviešam kādas zaļās prasības, un konkrētam sektoram ir jāsamazina ražošanas apjoma, no kā ir sekas darba vietas mazāk, nodokļi mazāk, valsts zaudē. Tātad galvenais princips ir tāds, ja mēs ieviešam kādas zaļās prasības, tad mums ir vai nu tikpat, cik līdz šim jābūt nodarbinātībai un ieņēmumiem no šīs nozars, vai arī mums pat ir jāpieaug, jo nu, zaļais kurss, kā ļoti daudz, saka, tā ir iespēja, mēs varam vairāk pelnīt. Nu, tā tad mums, es domāju, tā ir tā robežšķirtne. Ja mums kaut kas ir jāsamazina, jāatmet, un mēs neko vietā neliekam, tad mēs nedrīkstam iet tādā zaļā kursa virzienā, ja zaļais kurss dod iespēju nopelnīt mūsu iedzīvotājiem, mūsu nozarēm, tad, jā, tad mēs to varam darīt. Vēl viena prasība, kas ļoti būtiska lauksaimniekiem, kas jau pavisam drīz arī, saprot, plānot lauksaimniecības zivsaimniecības ministru padomē, jau tāpat Jāņa 24.–25. Jūnijas, par to, lai tiešmaksājumi nākamajā Eiropas Savienības plānošanas periodā tiktu izlīdzināti. Kāda ir atslēga, lai to panāktu? Jo dažas valstis, protams, ir par to, bet nu, ne visas piekrīt, cik ir tā pašlaik lobēšanas pieeja bijusi efektīva. Jā, nu tā, protams, kā es jau minēju, mēs 20 gadus esam Eiropā izlīdzināti, viņi nav. Vecās valsts, nu, tās, kur ir virs vidējā, protams, ir tās, kas iebilsta. Savukārt daudz valsts, kas iestājās, nu, faktiski, kas nav jaunās valsts, es vispār negribētu vairs to terminu lietot, ja, un mēs neesam jaunā valsts, mēs esam tāda pat kā vispārējā valsts Eiropas Savienībā. Līdz ar to, es teiktu, tās, kas ir Austruma Eiropā, tās, protams, vēlās, lai izlīdzina. Un tas ir sarunas. Tikai un vienīgi sarunas, bet es domāju, ka šajos jautājumos mums jāieņem ļoti stingra pozīcija. Šajā nākamajā zivsaimniecības un lauksaimniecības padomē es esmu uzdevis, ka ja mēs neieliekam padomas secinājumos, ka tiešmaksājumi ir jāizlīdzina teksts, tas nozīmē, ka Latvija balsos pret
šiem secinājumiem. Un tas nozīmē, ka Eiropas padoma vispār nepieņems lēmumu, tikai tie secinājumi būs tikai prezidentūras Beļģijas secinājumi, nevis visu Eiropas Savienības dalību valsts secinājumi. Mēs vienkārši nedrīkstam piekāpties šajā jautājumā, un tajos padomas secinājumos ir jābūt tādām tekstām iekšā. Ja tātad mēs to nevaram panākt, tad Latvija balso pret.